dzīvi. Man ir īpašs prieks un gods šobrīd pieteikt nākamo runātāju, kas ir 2020. Gada Eiropas cilvēks sabiedriskā balsojumā. Sabiedriskā balsojumā bija divi satversmes tiesneši. Laikam pirmo reizi vispārīgi šī konkursa aptaujā divi satversmes tiesneši. Pateicoties tam, ka kā balsotāji pamatoja savus balsojumus, ka šī nav satversmes tiesa, kas bēg vai ir noslēgusies un tumšos gaiteņos kaut kur lēmija vai spriež, bet kas nebaidās no cilvēkiem, runā ar cilvēkiem un tos jautājumus, kurus sabiedrība ir virzījusi tālāk uz satversmes tiesu, arī skaidro, paskaidro tā, lai mēs visi varam saprast. Satversmes tiesai bijuši daudz svarīgu lēmumu un spriedumu visu nu, kopš jau pastāviešanas brīža, bet pēdējais gads bija īpaši intensīvs ar daudz diskutātiem un ļoti būtiskiem eiropeiskā demokrātijas cieņas un arī sociālā kontekstā. Un esam ārkārtīgi priecīgi un pagodināti. Es nevaru pietiekami bieži atkārtoties, ka mums pievienojusies ir Sanita Osipova, kas ir satversmes tiesas priekšsēdētāja, Latvijas universitātes profesore un 2020. Gada Eiropas cilvēks Latvijā, kas stāstīs par to, kā mēs varam kopā kā sabiedrība labāk arī atveseļoties cieņas un sociālā taisnīguma jautājumos, jo tieši par tiem arī bijuši daudz satversmes tiesas spriedumi. Osipova kundze, vārds jums. Jā, paldies. Labdien visiem, tā ir fantastiska iespēja uzrunāt cilvēkus, kuriem rūp. Rūp Latvija, rūp Latvijas cilvēki, rūp Latvija Eiropā, un galu galā arī tas, ko mēs varam dot Eiropai. Mums ir daudz kas tāds, kas ārpus Latvijas nav, kā piemēram vārds talka. Es nezinu nevienu citu valodu, kurā vienā vārdā pateiktu par nesautīgu palīgā iešanu, par nesautīgu sabiedrisko darbu darīšanu. Tāda valoda ir tikai latviešu valoda. Padomju laikā ienāca subotņiks, bet tas bija kaut kas pilnīgi cits, jo talka ir labprātīga ziedošanās kopībai, lai darītu vidi labāku. Mēs esam fantastiski. Pateicos ārlietu ministrijai, Eiropas parlamenta birojam Latvijā, Eiropas komisijas pārstāvniecībai Latvijā, kā arī Eiropas kustībai Latvijā, par iespēju šodien piedalīties fórumā. Ir ļoti svarīgi sarunāties ar cilvēkiem, kuri tālāk sarunājās ar cilvēkiem, tāpēc, ka gadsimtiem ilgi dzīvais vārds un domu apmaiņa ir bijusi tā, kura nes tālāk vērtības, pēctecību, kura nodrošina mūsu kopības sajūtu. Tāpēc man ir patiesi prieks šodien redzēt tik daudzus vadošos Latvijas komunikātors Eiropas Savienības jautājumos vienu vietu. Savstarpēja saruna, ieklausīšanās, vienotas izpratnes meklējumi ir veids, kā dzīvo demokrātija. Jo demokrātija ir tautas vara, tauta sanāk kopā, kā tādā senā tautas sapulcē un visu izrunā un apmainās ar viedokļiem, un tad tā patiesība dzīvo tālāk. Satversmes tiesas, kam manā personā pērni tika piešķirts Eiropas gada cilvēka Latvijā tituls, sūtība ir stiprināt Latviju kā demokrātisku tiesisku valsti. Vēlos uzsvērt šo vārdu savienojumu – demokrātiska un tiesiska. Šī kombinācija paģēr to, ka valsts ir tikai tad demokrātiska, ja tās pilsoņu vairākums realizē savu politisko gribu, ņemot vērā tiesiskumu. Un viens no tiesiskuma pamatelementiem un arī Eiropas kopējā vērtība ir cilvēka cieņa. Ik viena cilvēka cieņa, kas katram ir individuāla, bet kas ir būtiski atcerēties, nevienam nav pārāka par otra cilvēka cieņu. Latvija turpina veikt drošus soļus, lai īstenotu vienvērtīgu attieksmi pret tik viena cilvēka cieņu bez aizspriedumiem. Tāpēc šodien vēlos atgādināt par tām stigmatizētajām personām, kuru balsi sadzird tikai retais, un par kuru tiesībām nav populāri iestāties mūsdienu polarizētajā pasaulē. Un es lūkšu otro slaidu. Nākamo, jā.
Sabiedrības locekļi veido tādas savstarpējās attiecības, tostarp tiesiskās, kādas tiek atzītas par pareizām un pieļaujamām konkrētās sabiedrības kolektīvajā apziņā. Sabiedrībā valdošos uzskatus veido vairākuma priekšstatu par pareizo, un tie transformējas lēni. Pēdējie 100 gadi līdz ar demokrātiskas tiesiskas valsts un pamattiesību nostiprināšanos ir būtiski, strauji un neatgriezeniski mainījuši mūsu dzīvi. Tāpēc ir būtiski, lai sabiedrības priekšstati būtu mainījušies līdz tiesiskai realitātei. Tik visaptveroša vienlīdzība kā šobrīd, rietumu sabiedrībā vēsturiski ir izveidojusies pavisam nesen. Mēs jau esam aizmirsuši, vai varbūt daudzi nemaz nav zinājuši, ka līdz 20. Gadsimta otrai pusē vienlīdzīgo loks bija ievērojami šaurāks. Virknē attīstīto valstu sievietes juridisko līdztiesību iegūst tikai 20. Gadsimta, 60. Līdz pat 80. Gados. Bet par faktisko vienlīdzību cīņas notiek vēl joprojām. Tāpat tik vienā sabiedrībā atsevišķas sociālās grupas vēsturiski ir tikušas nevien ierobežotas savās tiesībās, bet pat stigmatizētas. Stigma ir personas īpašība, uzvedība, nodarbošanās, kas saskaņā ar valdošajiem stereotipiem tiek uzskatīta par nepiedienīgu vai apkaunojošu. Tāpēc persona, kas tiek stigmatizēta, vienlaikus tiek sociāli atstumta un ierobežota savās tiesībās. Arī valsts ar tiesību normām var sekmēt atsevišķu sabiedrības grupu stigmatizāciju, personām, kas pieder pie šādas grupas, liedzot zināmas tiesības. Lai cik skumji nebūtu, arī mūsu valsts nav izņēmums. Jurisprudencē mēs neatradīsim jēdzienu stigma. To lieto sociālajā filozofijā, psiholoģijā, socioloģijā, piemēram, pētot sociālās atstumtības riskus. Taču tas nenozīmē, ka, lai arī vārdā nenosaukta, personu stigmatizācija nepastāv tiesībās. Cilvēka cieņa pieprasa, lai sociālais taisnīgums sasniegtu ikvienu personu, bet atsevišķu sabiedrības grupu stigmatizācija to liedz. Veidojot iekļaujošu sabiedrību, tieši sabiedrības iepriekš stigmatizēto grupu, kas tikušas pakļautas diskriminācijai līdztiesības īstenošanā, valstī ir jāiegulda vislielākās pūles. Lai to īstenotu, valstī vispirms ir jāapzinās tās sabiedrības grupas, kas jau vēsturiski ir tikušas stigmatizētas. Tas nav viegls uzdevums, jo dzīvojot sabiedrībā, kurā mēs visi, arī parlamenta deputāti, valdības locekļi, ierēģi, tiesneši, mēs visi esam socializējušies vienā kultūrā, vienas sabiedrības kolektīvajā apziņā. Mēs esam uzzinājuši valdošās vērtības, mēs esam uzzinājuši noteikumus, pēc kuriem dzīvot, bet vienlaicīgi mēs esam uzzinājuši arī valdošos tostarp novecojušos stereotipus. Tāpēc, lai nodrošinātu tiesību prasībām atbilstošu cilvēku cieņu ikvienam, likumdevējam ir mērtiecīgi jānoskaidro tās grupas, kuru locekļu cilvēku cieņa konkrētā sabiedrībā varētu tikt apdraudēta, jo vēsturiski šī grupa ir tikusi stigmatizēta. Paldies! Sabiedrības stigmatizētas grupas var atrast, piemēram, folklorā. Visai tipiski dažādām tautām arī latviešiem ir nievājoši sakāmvārdi par nacionālajām minoritātēm. Es izvēlējos mazāk aizskarošos no folkloras krājumiem. Bradā kā krievs pa pupām, apģērbts kā leitis, čigāns skatās zirgam zobos žīt zem astes. Nievājoša attieksme latviešu folklorā pausta arī pret trūcīgām personām, kas pārtiek no sabiedrības labvēlības. Trūcīgas personas tikušas pielīdzinātas sliņķiem, jauns sliņķis vecs ubaks, zagļiem, dienas laikā ubaks, nakts laikā zaglis. Dīdelnīka maize kauna nav maize. Lai gan šobrīd mūsu sabiedrībā ir aktīva labdarības tradīcija, mēs arī pirmajā panelī to dzirdējām, kas citstarp palīdz trūcīgām personām, jo īpaši bērniem no trūcīgām ģimenēm. Tomēr zināma stigma, kas trūkumu visu pirms saista ar pašas trūcīgās personas vainu, proti slinkumu, dīkdienību, izlaidīgu dzīvesveidu, nevēlēšanos strādāt, šo grupu mūsu sabiedrībā iezīmē joprojām. Tieši tāpēc mēs stiprinām biznesu un domājam par pabalstiem kā labdarību nabadzīgajiem, nevis par atbalstošu politiku. To apliecina gan Satversmes tiesas apkopotie materiāli lietās par atbalstu trūcīgām personām, gan daļas sabiedrības reakcijā,
kas publicēts sociālajos tīklos. Pēc spriedumu pasludināšanas pagājušajā vasarā, kas bija izskatīta pēc tiesību sarga pieteikumiem, piemēram par garantētā iztiks minimuma nodrošināšanu trūcīgām personām. Citāts. Nesaprotu, kāpēc valstī būtu kaut kādai iedzīvotāja daļai kaut kas jāmaksā tāpat vien, bet citiem jāpelna priekš sevis un pagasta dzērāja. Citāta beigas. Nākamais citāts. Eiropas tiesā ir jāsūdz Satversmes tiesa un Jansons, kuri grib, lai jebkurš dīgdienis saņemtu cilvēka cienīgu iztikas minimumu. Citāta beigas. Citāts. Padibenes izvēlējušās tādu dzīvesveidu, ko nevar saukt par civilizētu. Tagad pamatā visi atrodas Rīgā, kur viņu sēdina, dzirdina, guldina par brīvu. Nemaz nevajadzēja celt kaut kādu komunismu. Kapitālismā esam sasnieguši savu labklājību. Citāta beigas. Secinājums. Apzināti vai nē, mūsu sabiedrība joprojām stigmatizē atsevišķas sabiedrības grupas, tostarp trūcīgos. Šīs stigmas valda ne tikai sabiedrības kolektīvajā apziņā. Ārpus valdības, mājas un ārpus saimas, bet visā sabiedrības kolektīvajā apziņā viņas ir jāapzinās, lai mērtiecīgāk varētu īstenot iekļaujošas sociāli taisnīgas sabiedrības ideālu. Nākamais slaids, lūdzu. Līdz ar tiesiskas valsts nostiprināšanu aug arī prasības, kas tiek izvirzītas valstī cilvēka cieņas aizsardzībai. Jo vairāk Latvijā tiek nostiprināta demokrātija un tiesiskums, jo aktuālāk kļūst cilvēka cieņas aizsardzība. Prasība ievērot un aizsargāt cilvēka cieņu ir saistoša likumdevējam pieņemot tik vienu jaunu tiesību normu. Cilvēka cieņas aizsardzība ir jāliek pamatā visai tiesību sistēmai, To pieprasa gan Satversme, gan caur Satversmi mums saistošās Eiropas Savienības tiesības un citas un tātad Latvijai saistošās starptautiskās tiesības. Tieši vērtējot apstrīdētās normas no cilvēka cieņas kā konstitucionālas vērtības, vispārējā tiesību principa un cilvēka pamattiesības izvirzītajām prasībām, Satversmes tiesa pēdējo gadu laikā ir risinājusi būtiskākos jautājumus, tostarp par garantētā iztiks minimuma apmēru un homoseksuālu pāru tiesībām uz attiecību legalizāciju un valsts atbalstu. Eiropas kultūra telpā cilvēka cieņas koncepts ir veidojies pēctecīgi, sākot no antīkajiem laikiem, līdz ar izpratni, ka ik viena persona ir vērtība pati par sevi un tai pieņemīt neatņemamas dabiskās tiesības. Šī izpratne, kas sakņojas kristīgajā ētikā, un tālāk tikusi attīstīta daudzu paaudžu filozofu darbos, secīgi izaug līdz atziņai, ka ikvienam cilvēkam ir neatņemamas tiesības – uz dzīvību, brīvību, līdztiesību. Līdz ar orientāciju uz cilvēku cieņu uzmanības centrā novietots konkrēts indivīds, sev līdzīgo kopienā, lai izvairītos no egoisma, tātad lai indivīds nepakļautu sev kolektīvu, vienlaicīgi, lai kolektīvs neapēstu indivīda, īpatnības un vēlmes. Šodien Eiropas tiesību politiskajā doktrīnā skaidri definēts cilvēka cieņa ir ikvienam piemītoša neatņemama garīgi tikumiska beznosacījuma vērtība, kas nosaka, ka visi ir līdztiesīgi, pirmā prasība cilvēka cieņai, un ikvienam piemīt neatņemamas pamattiesības, kuras ir jārespektē un jāgarantē to starp valstī. Otra prasība. 20. Gadsimta gaitā būtiski mainījusies izpratne par valsti un sabiedrību, taču vispirms par to, kas ir pilntiesīgs pilsoniskās sabiedrības loceklis. Līdztiesību ieguva sievietes, etniskās minoritātes, dažādu reliģiju un ādas krāsu cilvēki, līdz pakāpeniski izveidojās mūsdienu multikulturālā pilsoniskā sabiedrība, kurā valda prasība pēc vienlīdzības un diskriminācijas aizlieguma princips. Pastāvošās rietumu sabiedrības paradoks no vienas puses ir ievērojami audzis ikvienai personai noteikto brīvību skaits, un to saturs ir kļuvis aizvien plašāk īstenojams. No otras puses šīs brīvības īstenošanas rezultātā izveidojas sadrumstalota multikulturāla sabiedrība, kurā cilvēkiem ir jāiemācās ar iecietību izturēties pret tās locekļu, atšķirīgajām prasībām, atšķirīgajām kultūrām un atšķirīgo izpratni par brīvību. Tas nosaka jaunas pienākumus valstī, jo brīvu līdztiesīgu personu veidotā multikulturālā sabiedrībā tiesību sistēmai ir jābūt elastīgai,
lai garantētu ikvienas personas tiesību ievērošanu. Ikvienas personas cilvēka cieņas īstenošana ir iespējama tikai iekļaujošā sabiedrībā, kurā tās ievērošana sekmē valsts, izveidojot un uzturot atbilstošu tiesību sistēmu. Mūsdienu demokrātiskā tiesiskā valsts vairs nav vairākuma diktāts mazākumam, bet gan multikulturālas sabiedrības politiska organizācija, kas aizstāv ikvienas personas brīvību un līdztiesību. Likumdevēja rīcības brīvību ierobežo vispārējie tiesību principi, konstitūcija un starptautiskās saistības. Juridiski prasība pēc vienlīdzības ir skaidra, tomēr Satversmes tiesas izskatīto lietu apstākļos skaidri iezīmējas, ka ne visi ir vienlīdz līdztiesīgi, ne visi tiek laipni gaidīti iekļaujošā sabiedrībā, kas Latvijā tiek stiprināta, lai iedzīvinātu atbilstošu demokrātisku tiesisku valsti. Cilvēka cieņa neļauj, ka pēc kādas pazīmes tiesībās tiktu ierobežota vesela grupa. Tomēr strādājot Satversmes tiesā, esmu piedalījusies daudzu lietu izskatīšanā, kurās kāda grupa tika ierobežota līdztiesībā, balstoties sabiedrībā valdošajos stereotipos. Te var runāt par dzimumu līdztiesību, sievietes ir vājais dzimums. Te var runāt par seksuālajām minoritātēm, jau minētajām trūcīgajām personām, kuras pašas savu netikumu dēļ ir vainīgas pie sava trūkuma. Tomēr pētot Satversmes tiesas pēdējās 10 gadus judikatūru no cilvēka cieņas un vienlīdzības aspekta, skaidri iezīmējas, manuprāt, sabiedrības visvairāk stigmatizētā grupa – sodītas personas. Ja par citām vēsturiski stigmatizētām grupām, piemēram personām ar garīgās veselības problēmām, nacionālajām un seksuālajām minoritātēm, laika gaitā daļa sabiedrības locekļu ir mainījuši savu viedokli. Un šīs grupas atbalsta pietiekami spēcīgu sociālā kustība, nevalstiskās organizācijas, tad tikai retais joprojām ir gatavs iestāties par augstiem pamattiesību standartiem sodu izpildē un par sodītu personu līdztiesību pēc sodāmības dzēšanas. Mūsu sabiedrībai nerūp, kā sodītie izcieš sodu, jo bargāk, jo labāk. Mēs neaizdomājamies, ka soda izciešana notiek pēc Brežņeva laika kodeksa cara laika cietumā. Sodītās personas it kā vispār neeksistē mūsu ikdienas apziņā. Mēs, likumpaklausīgie, taču ar noziedzniekiem vispār nesaskaramies, kamēr viņi mūs neapdraud. Tas neatbilst patiesībai. Ik viens no mums var kļūt par noziedzniekais neuzmanības, tāpat kā mūsu tuvinieki un draugi. Vismaz vienreiz sodītu personu mūsu valstī ir ļoti daudz. Saskaņā ar ieslodzījumu vietu pārvaldes datiem 19. Gadā Latvijā bija 3,5 tūkstoši ieslodzīto. 41% no tiem sēdēja pirmo un varbūt vienīgo reizi. 19. Gadā valsts probācijas dienesta klientu lokā bija 18 tūkstoši personu, kuras dzīvo mūsu sabiedrībā, mūsu vidū. Mūsu kultūrā valda uzskats, ka nav lielu un mazu noziegumu, jo samaitāta persona ir spējīga uz visu, kas zaglis, tas slepkaus. Ik viena sodīta persona ir potenciāls recidīvists, kāda vārna pērta, tāda nepērta, suns spalvu met, bet tikumu nemet. Latvieši tradicionāli ir uzskatījuši, ka sots nemaina personas dabu, tas ir kā iedzimtais grēks, no kura nav iespējams atbrīvoties. Satversmes tiesa savā judikatūrā ir vērtējusi ievērojumu skaitu ar sodu izciešanu un sodītu personu tiesību ierobežošanu saistītu lietu. Lielākā daļa no apstrīdētajām normām ir tikušas atzītas par neatbilstošam satversmei. Gribu akcentēt ieslodzītas personas tiesības uz līdztiesību un privātās dzīves neaizskaramību minot lietu, kurā pieteikuma iesniedzējs sūdzējās, ka viņam nav tiesību lūgt doties uz mātes bērēm. Uz to brīdi, kad pieteikuma iesniedzējs vērsās pie cietuma administrācijas ar šo lūgumu, Eiropas cilvēktiesību tiesa jau bija pasludinājusi spriedumu lietā Ēcis pret Latviju. Arī Mārtiņš Ēcis sūcējās tieši par to pašu, par tiesībām tikt uz mātes bērēm. Un Eiropas cilvēktiesību tiesa secināja, ka ir pieļauts cilvēktiesību pārkāpums no Latvijas puses. Satversmes tiesas lietas sagatavošanas laikā stājās spēkā grozījums soda izciešanas kodeksā, kas to papildināja ar normu, kas noteica jebkura notiesātā tiesības atvadīties no miruša radinieka ieslodzījuma vietas teritorijā. Tādējādi nevis cietumnieku aizlaiž uz bērēm, bet nelaiķi ar zārku ved uz cietumu. Jūs pareizi sapratāt.
Saima uzskatīja, ka notiesātajiem, kas izcieš sodu slēgtā cietumā, vairs netiek liektas tiesības atvadīties no mirušu tuvinieku. Un Eiropas cilvēktiesību tiesas prasība ir izpildīta, un satversmes tiesa varētu izbeigt tiesvedību šai lietā. Satversmes tiesa, vērtējot apstriedēto normu, secināja, ka šie grozījumi nav pamats izbeigt tiesvedību. Citāts. Jo tuva radinieka bēru apmeklējums ļauj ne tikai atvadīties no mirušā, bet arī atdot viņam godu, izvadot pēdējā gaitā. Un pēc tuvinieka nāves rast mierinājumu kopā ar citiem tuviniekiem. Bēru rituāls sabiedrībā ir īpaši nozīmīgs, tas uzskatāms par augstākās nozīmes kultūras notikumu. Sociāliem rituāliem ir simboliska un emocionāla nozīme, un tuviniekiem tas ļauj kopīgi izjust un izprast dzīves svarīgākos notikumus. Viens no šādiem rituāliem ir bēres, citāta beigas. Savukārt attiecībā uz mirušas personas ķermeņa vešanu atvadīties uz ieslodzījumu vietu, satversmes tiesa izteica apsvērumu, citāts. Jāatzīmē, ka konstitucionālā vērtība cilvēka cieņa nozīmē, ka arī pēc cilvēka nāves pret viņa ķermeni ir jāizturas ar cieņu, tostarp cik iespējams ņemot vērā aizgājēja pēdējo gribu. Citāta beigas. Satversmes tiesa atzina apstrīdēto normu par neatbilstošu satversmes 96. Pantam, kurš sargā cilvēka tiesības uz personisko dzīvi. Visos gadījumos, kuros vērtēts sodīt personu tiesību ierobežojums, likumdevējs bija gājis pa striktāko ierobežojumu ceļu. Tas notiek ar sabiedrības atbalstu. Spriežot pēc sociālajos mēdījos paustās nostājas, kas publicēt pēc sprieduma pasludināšanas, sabiedrība nesaprot, kāpēc satversmes tiesa auklējas ar dažādām stigmatizētām grupām, vienalga vai tās būtu homoseksuālas personas vai tie būtu cietumnieki. Īpaši asu kritiku satversmes tiesa izpelnījās pēc sprieduma, kas paredzēja notiesātai personai tiesības lūgt apmeklēt tuvinieka bēres. Citāts, noziedzniekam nekas nepienāks, tā ir soda būtība, ka ne uz bērēm, ne citu iemeslu dēļ tu ārā no cietuma netiksi. Aci pret aci, zobu pret zobu, citāta beigas. Nākamais citāts. Zaglim vieta ir cietumā. Par bērēm un savu privāto dzīvi vajadzēja domāt pirms tu pārkāpi citu cilvēku dzīvi, citāta beigas. Līdzīgi tik izteikts viedoklis arī par satversmes tiesu. Tikai morāli invalīdi var iestāties par zeku tiesībām. Nākamais slaids. Satversmes tiesai rodas iespēja vērtēt kādu jautājumu tiesiskumu tikai tad, ja ar šo jautājumu pie mums vēršas. Pie mums nonāk tikai aisberga redzamā daļa, kas apzīmē iespējamos cilvēku cieņas pārkāpumus Latvijā. Pat ne visa redzamā daļa, jo bieži vien likumi ir labi uzrakstīti, taču praksē tie netiek labi piemēroti. Tāpēc es aicinu ikvienu no jums aktīvi aizstāvēt savu un līdzpilsoņu cieņu un tiesības ikdienā. Mums pašiem ar aktīvu rīcību ir jāveido sabiedrībā valdošais klimats, nosakot, kas ir mūsu pamatvērtības, vai mēs vēlamies dzīvot cilvēku cieņas valstī, iekļaujošā sabiedrībā, kur ikviens sabiedrības loceklis ir vienlīdz vērtīgs. Tas ir nemitīgs ikdienas darbs, kuram kvalificētāki ir tie, kas labāk informēti un izglītoti par savām tiesībām. Tāpēc ir ļoti svarīgi sniegt informāciju par tiesiskumu, ieguvumiem no tā sabiedrībai, lai mēs dzīvotu demokrātiskā tiesiskā valstī, kurā ikviena cieņa ir līdzvērtīga un stereotipi tiek atstāti folkloras ticējumu krājumos kā dainu skapī. Paldies par uzmanību! Liels paldies! Spogulī ieskatīties nekad nav viegli, bet tas ir ārkārtīgi svarīgi. Un kā tautas dziesmās ir teikts, ebāliņa taisna ceļu runā taisna valodiņa, mēs nekad neko nelabosim savā sabiedrībā, ja nenosauksim lietas īstajos vārdos un nebūsim atklāti, lai cik nepatīkam šī patiesība cits reizes arī nebūtu. Latvijas statistika patiešām parāda, ka mēs esam krietni vardarbīgāki dažādos veidos pret citādiem, vai tās ir sievietes, bērni vai kaimiņš. Šī vardarbība ir ļoti plaši izplatīta un ļoti daudz cilvēki, kas dodas projām no Latvijas, pat saka, ka... Man konkrēts viens tāds piemērs bija, es strādāju Latvijā kā skolotāju un pret mani attiecās kā pret suni,
Īrijā es tīru toaletes, un es jūtos un pret mani attiecās kā pret cilvēku. Šīs ir tik viegli maināmas un vienlaikus grūti maināmas lietas. Tas neprasa ne naudu, neko. Tas prasa mazliet gribas un cieņas, lai mēs visi dzīvotu labākā Latvijā, labākā Eiropā. Paldies par uzrunu. Kolēģi, mums ir 5 minūtes jautājumiem, komentāriem. Man būtu viens tāds jautājums. Vakar 4. Studijā bija, ka vienā pašvaldībā māte ar 4 bērniem dzīvo neapskaužamos apstākļos. Ja mēs runājam par to pašu kā cīņu pret cilvēku, ja mums ir valstī prioritāte arī ģimenes ar bērniem, kā risināt tādu problēmu, lai pašvaldībās, kurās ir kaut kā atbalstīt, lai tiktu pie tā dzīvokļa, ja tieši tā daudz bērnu ģimene, kas rūpējas, kas audzina mūsu sabiedrību jauno vai ne, bet tai pašā laikā varbūt tiešām kāds negrib strādāt, saņem pabalstu, jā, un viņš pat lāga negrib nomaksāt komunālos maksājumus, viņam varbūt ir labāki apstākļi nekā tai ģimenītei, kurai ir tie 4 bērni. Man pilnīgi sirds ņaudzās, ko es vakar redzēju. Vai jūs, lūdzu, iepazīstināsiet vēl īsi ar sevi? Es esmu Rīgas Tradiņu universitātes bibliotekas. Paldies. Jā, nu vienkārši... Jautājums bija skaidrs. Jā. Jūs pacēlāt ļoti smagu tēmu, jo man arī darbā mana palīdze ir 5 bērnu māmiņa, un patiesībā mūsu sabiedrība stigmatizē arī daudz bērnu ģimenes. Ka nevar būt jauni, veiksmīgi, rūpīgi, tāpēc, ka kas vairojās sabiedrībā, inteliģenti jau nevairojās, un atkal mums ir jārunā par kaut kādām stigmām, bet es negribu šobrīd atgriezties savā stigmu tēmā. Man vienkārši sastājās pēc ilgāka laika, kas ir tie, kuri cieši visvairāk, un ka mums ir ļoti daudz šo stigmatizēto grupu, ja, un jebkurš no mums pēc kaut kādas pazīmes varbūt var nonākt šajā stigmatizētā grupā. Bet tas jūsu jautājums par atbalstu no pašvaldībām. Pagājušā gadā mēs ļoti nopietni Satversmes tiesa publiskajos procesos gājām cauri, un garantētais iztiks minimums un lielākā daļa sociālās palīdzības gulsts uz pašvaldību pleciem. Un pa visu Latviju tiek izlietotas milzīgas summas dažādu trūcīgu personu atbalstam, bet tas, ko dažādās pašvaldībās izprot ar atbalstu trūcīgām personām atšķirās, jo kāda pašvaldība par to uzšuja tautas deja ansamblim tautas tērpus. Viņi arī to ieliek pie atbalsta šīm sociālajām atbalsta funkcijām. Un pagājušajā gads bija liels gads tai ziņā, kad tika skaļi nosaukts vārdā tas, ka Latvijā nav sociālā atbalsta politika sakārtota tā, lai valsts redzētu, kas notiek katrā pašvaldībā. Valsts kontrolē bija grūti iegūt datus, lai uztaisītu šo apkopojumu. Bija ļoti nopietnas ziņojums no valsts kontrolas puses pagājušā gadā. Bija šie publiskie procesi, kur Satversmes tiesa noskaidroja, kā tas viss funkcionē. Un mēs nonācām pie tā, ka Latvijā cilvēki ir nevienlīdzīgi savā starpā. Jo vienām pašvaldībām ir laba vadība, pietiekami nodokļu ienesumi, un viņi ļoti labi atbalsta cilvēks, kā piemēram tas ir Rīgā. Un vienlaicīgi ir cita pašvaldība, kur nav ne šo sociālo mitekļu, ne arī viņa pat apkuras pabalsta nav. Kaut kā 30-40 eiro gadā tiek sniegt šādai ģimenei atbalsts. Un patiesībā nu, no vienas puses ir tas subsidiaritātes princips, kurš nosaka, ka tiem pakalpojumiem ir jābūt pēc iespējas tuvāk pakalpojumu saņēmējam un ka vietējām pašvaldībām tas ir jāveic, bet vienlaicīgi arī valsts līmenī tas ir jāsakārto, lai nebūtu tā, ka vienā pašvaldībā cilvēks patiesībā mirst badu, citā pašvaldībā cilvēks pēc tiem pašiem rādītājiem dzīvojot saņem ļoti labu atbalstu. Un vēl viena lieta ir tā, kad ne katrs trūcīgs ir dīgdienas, tas ir tas, pa ko es šodien runāju, un ne katra sieviete, kurai ir daudz bērni, viņai nevar teikt, vajadzēja domāt tad, kad tu dzemdēji, kā tu viņus uzturēsi. Mēs visi aicinām, arī kā Ulmanis jau aicināja viens mammai, viens tētim un trešais dzimtenei, un cilvēks tajā brīdī, kad viņam dzimst tie bērniņi, tur ir dažādi iemesli, ir reliģiskā pārliecība, vai arī bija ļoti labs ģimenes apgādnieks, kurš ģimenei ir zudis. Ja būtu iekļaujoša sabiedrība, tad mēs pieņemtu
saprastu un nenosodītu. Manuprāt, tas galvenais, kas ir, ar ko es arī sāku, viena cilvēka cieņa nav pārāka par citu. Un nevajag nosodīt tos cilvēkus, kas ir savādāki vai kas ir nonākuši neapskaužamā situācijā. Viņiem ir jānāk palīgā, lai viņi pēc tam, atgūstot pašlepnumu, varētu palīdzēt citiem. Un tā mums veidosies tā iekļaujošā sabiedrība. Tas ir tā kā tāds labi uzvilkts pulkstens, kur katrs zobratiņš savā vietā strādā. Mēs esam maza valsts, arī no rīta jau par to runāju. Mēs esam maza valsts, mūs varētu viegli savākt. Bet kaut kā par šiem 30 gadiem mēs neesam savākušies. Jā, daudzās vietās buksē tās padarīšanas. Viss tā. Žēl, ka tāda attieksme pret tādām ģimenēm dažviet varbūt, ka pat izskatīt to pašvaldību budžetus, ka piešķirta nauda, kā viņa iztērēta, ja viņa nav pareizi iztērēta, kāpēc jāpiešķir tik pat daudz, varbūt mazāk viņiem iedot pa tam, lai viņi jūt tā kā kaut kādu tādu atbildību. Es domāju, ka šo jautājumu risinās arī bāriņtiesu pārskatīšana, ka bāriņtiesa vairs nebūs saistīta tik cieši ar pašvaldību, jo šī bāriņtiesa kā 19. Gada institūcija vēl no, piedodiet, Krievijas impērijas tiesu reformas, bāriņtiesu organizācija un bāriņtiesu ciešā piesaiste pašvaldībai, bāriņtiesa nav politisks amats, tas ir pilnīgi cits, ja? Un tātad valsts ir pieķērusies no augšas, tas, kur es redzu labo signālu bāriņtiesu sakārtošanai, un tas arī varētu sniegt labus efekti, labus rezultātus pēc kaut kāda laika. Kolēģi, mums ir laiks vienam ātram īsam jautājumam, komentāram. Jā, par ziedojumiem. Jā, sabiedrība atbalsta, bet ziedojuma atbalstīšana ir stihiska, un vienam tiek, citam netiek, un trešais ir lepns paprasīt. Jo viens jūtās trūcīgs, bet cits labāk stāv uz badu mirs nekā lūks palīdzību. Un tad, kad mēs vērtējam šo trūcīgo cilvēku atbalstu sistēmu, mums pat no valsts institūcijām teica, ka nu, viņi dzīvo, jo, piemēram, tur arī nāk kaut kāds pārtiks, paks no Eiropas un vēl kaut kas, tad satversmes tiesa pateica, ka to, kas nāk ārpus valsts no ziedojumiem vai no kaut kādām starptautiskām labdarības organizācijām, tas ir bonus pa virsu, bet mums valstī iekšienē no publiskajiem resursiem ir jānodrošina ikvienam cilvēku cienīgu dzīvi. Un Latvija ir laikam tā Eiropas valsts, kurai plaisa vai risks nonāk nabadzības slazdā, ģimenēm tieši ir vislielākās un visādi veidi ģimenēm. Īpaši riskā pakļauti ir ģimenes, kur audzina bērnus viens no vecākiem. Tādā ziņā no šīs ir sistēmiskas lietas, kas ir sistēmiski mūsu mājasdarbs risināt, un tieši tāpēc mēs dzirdējām pirmā panelī, kas tā bija pa lielu cīņu izcīnīt, lai Eiropas naudas sadalījumā būtu drusku lielāka šī sociālā gan būvēšanas iespējas, gan arī citas iekļautas, bet tā pretestība un lobisti visādi citi, kas saka naudu man un ražošanai un kaut kad pēc tam nodokļos varbūt kādam citam, kas tiks. Tas ir apbrīnojams spiediens. Man ir ļoti žēl, ka arī cilvēki, kuri ir augstos amatos savā starpā tiekoties un runājot par atbalstu dažādām procedūrām, joprojām lieto to, ka tas trūcīgais cilvēks ir paslinks, ka viņš nav darījis visu, lai nopelnītu pats. Un varbūt, ka visiem nav tik laba atmiņa, bet 90. gados, kad viss sabruka, arī es uzturēju bērnu un vīru, kurš tajā brīdī bija bezdarbnieks, un man alga Latvijas universitātē bija 32 lati. Un es lieliski apzinos, kā tas bija, ka es savam zīdainim gribēju izspiest jauno burkānu sulu un aizējot uz Matīs tirgu, es sapratu, ka man nav tam burkānu saišķītim naudiņas, lai nopirkt. Un ir ļoti svarīgi, lai cilvēki, kuri lemj, vai nu viņiem ir empātija, vai nu viņi iedomājas to reālo situāciju, un ik viens tur var nonākt. Un tas ir tas, ko mēs aizmirstam. Ik viens no mums var nonākt grupā, kurai ir nepieciešams sabiedrības atbalsts vai nu ar savu ātro dārgo mašīnu ātri traucoties un sabojājot veselību uz kaut kādu laiku, bet izrādās, ka nodokļi nav maksāti un nekas tur daudz nepienākās. Mums ir jābūt tam humānismam sabiedrībā un empātijai. Manuprāt, pie tās empātijas ir jāstrādā visvairāk. Lai beigtu ar mazliet gaismiņu tuneļa galā, Ines stāstīja, ka bija ārkārtīgi šis pandēmijas smagais trieciens, kas nāca, atmodināja cilvēkos tomēr arī, ka palīdz tam kaimiņam,
paskatās, atnestos iepirkums, lai neiet divi katrs ar savu pienu paku no veikala un uz veikalu, bet tam kaimiņam atnes to pārtiku. Vai jūs redzat, kas ir tas jūsu cerības stariņš šī pandēmijas tumsnājā un arī drūmajos laikos, no kuriem vēl neesam paspējuši pilnībā izkāpt, lai mēs šo sarunas daļu beigtu ar to skaidro redzējumu, kur tad un kā tad uz to iet? Pirmkārt, es šobrīd neredzu nekādus drūmos laikus. Ir grūti, bet nav traģiski. Es atceros 90. Gadus, kad es gāju no mājām uz Latvijas universitāti, es nevarēju iet cauri esplanādē, jo bija tumšs. Gaismas nebija Rīgā, nebija naudas, par ko dedzināt gaismas. Dega katra otrā, trešā lampa, bet parkos gaismas nebija. Šobrīd nekādas lielas nelaimes nav. Mēs esam ierobežoti brīvībā. Mēs bijām pieraduši lidot pa visu pasauli un visur un kultūru baudīt. Mēs bijām aizmirsuši, kā tas ir, kad ir deficīts, kad netiek uz teātri, kad nevar nopirkt grāmatas. Mūs no labas dzīves drusciņ atsita, drusciņ mazāk labā dzīvē. Nav krīzes, mani vairāk uztrauc populisms nekā pandēmija. Un tāpēc es arī ar jums runāju, cenšos runāt jums saprotamā valodā, lai jūs līdzi domātu un tālāk tās gaišās domas nestu tiem cilvēkiem, ar kuriem jūs tālāk runāsiet.